Labrīt! Priecājos jūs visus redzēt. Un tā nu ir sanācis, ka visu lietu brīnišķīgā sakarā mans stāstītājs turpinās Inetes Lipšas stāstīto. Un jūs tūlīt dzirdēsiet, kāpēc. Es jums nolasīšu kādu divdaļīgu dzejoli, un tad cerams saruna ritēs jau pati no sevis. Es esmu sieviete, un vārds man Milda. Brašs puisis, sārts un izskatīgs bija vaigā. Vēl redzu, ģērbies sievišķi viņš staigā. Vai citi bārās, lamājās vai smēja, tas viņu neskāra, tas netraucēja. Par tālu citu dzīvi atmiņa, kad sieviete viņš bija. Vai atziņa, sirds sievišķo tik tuvu mīļu jūt, ka gribu pats par sievieti es kļūt. Un kādēļ Milda, kas vairs pateiks mums? Vai pats sev maldu Mildas sapņojums viņš tvīka būt? Tas paliek noslēpums. Vien atmiņā man spilgts vēl atspīdums. Un otrais dzejolītis. Nāk miņā ir bīte, tam bieži basam un skrandainam bija ielās skredīt prieks. Vai tiešām prieks tā ļauties vējam asam, viņš likās Rīgā klīdis kolhoznieks. Grēks, sens un izpērkams, vai viņu spieda, vai vairījās viņš tumša drauda, bieda, vai laimīgs teciņus tā skraidīdams, tā bildītas pa latam pārdodams. Ko teciņus viņš meklēja un tvēra, kas teiks, tik viens bija viņš, tik atšķirīgs, kā mājas iela tam, un ielā ķēra to laikmets dārdīgs, karsts un nežēlīgs. Ai savādie, ai dullie maniaki, vai laikmets idillisks vai asiņains, jums visur ejami tik savi taki, un gājums neparasts un brīnumains. Tātad šie divi dzejolīši ir no dzejnieka Pētera Ērmaņa, dzejoļu krājuma Pelēkā puķa. Pēteris Ērmanis ir dzejnieks un rakstnieks un literatūra zinātnieks, kas darbojās pārsvarā 20. 30. Gados. Viņš ir vispazīstamākais kā latviešu ekspresionisma, viens no spilgtākajiem pārstāvjiem dzejā. Un visu mūžu viņš bija ļoti vērīgs novērotājs. Un šajā grāmatā ir apkopoti viņa mūža beigās sarakstītie dzejoļi. Šis dzejolis bija, piemēram, tapis 60. Gadā, un ja ar tādu lielu laika distanci vēro šos tad divus gadījumus. Kaut ja jūs tagad pēc šiem referātiem sapratīsiet, tad vēl, ka ir Latvijas transpersonu galvaspilsēta, jo tā tiek visu laiku pieminēta, un es kāpēc šajā sakarā. Kad es lasīju šo dzejoli pirmo reizi, tad es domāju, ka nu, tas noteikti ir saistīts ar Pirmo pasaules karu, kad vēl kādu brīdi koncentrējās sabiedriskā un politiskā dzīve, un acīm redzot, tas bija karā ievainots jauneklis, un tāpēc viņš bija vēl kā, bet klausoties Inetes Lipšas referātu, es sapratu, ka tas vienkārši nevarēja būt nekur citur kā vēl kā. Lūk, un tātad otrs dzejolis ir veltīts latviešu gleznotājam Valdemāram Irbem, un arī tas ir saistīts ar Inetes Lipšas pētījumu, jo viņš parādījās rakstā par Melno Nēķi, ja es nemaldos, par to, kā arī tāds homoseksuāls cilvēks, par kuru klīd baumas un kurš iespējams bija jaunībā pavidināts vai seksuāli izmantots, un varbūt tieši tas arī noteica to viņa psihisko īpatnību un to outsider lomu. Un tā un šos divus gadījumus Pēters Ērmans ir novērojis, otrais varbūt ir daudz tāds diskrētāk aprakstīts, tur mēs tikai tādus mājienus varam just par kaut kādu grēku pagātnē. Un kā tad viņš ir nosaucis šo dzejoļu, divu dzejoļu ciklu, viņš to ir nosaucis savādie. Un tas vārds arī tika minēts iepriekš tagad referātā, un domājot par queer teoriju un tās saistība ar Latviju, pirmkārt jau ir jāizdomā, kā tad mēs to varētu saukt latviski. Šim te
jedzienam Latvijā ir jau sava neliela vēsture, jo Jonathana Kallera grāmatā literatūras teorija, tas ir tulkotājs Haralds Matulis, to ir nosaucis par zilo teoriju, un šo tradīciju arī ir pārņēmis tālāk vēl viens autors Jānis Briedis, kas ir publicējis rakstu zilo teorija, jeb queer teorija, īsts vēsturisks pārskats, tad teoloģisko kultūrvēsturisko rakstu krājumā ceļš. Un savukārt šim te zilo teorijas iedzienam ir arī pretinieki, kuri uzskata, ka pirmkārt zilais latviešu valodā ir pārņemts acīm redzot no krievu valodas un apzīmē tikai homoseksuāls vīriešus un tam nav sakara nekāda ar sievietēm, tātad tas nav pietiekoši vispārīgs. Kad pirms dažām dienām kāds puisis, kas dzīvo ārzemēs, man atsūtīja e-pastu, kurā viņš teica, ka zilo teorija nav labs variants, un viņš piedāvāja tādu iedzienu kā mīksto teoriju. Un viņa argumenti bija tādi, ka vārdu mīkstie it kā pēc viņa domām lieto tik labi kā attiecībā uz vīriešiem tā uz sievietēm, kā Latvijā tā trimdā, un ka, nu, ka tas būtu it kā tāds veiksmīgāks. Lai gan, ja piemēram man baicātu, vai es labāk gribētu būt zilais vai mīkstais, es laikam tomēr izvēlētos to pirmo variantu. Un tāpēc es arī gribētu, lai jūs padomājat, kas jūs, tie, kas no jums attiecina uz sevi vispār šīs te lietas, ja tad jūs gribētu būt zilie vai mīkstie vai varbūt savādie vai dīvainie. Un tad gan jau mēs ar laiku nonāksim pie kaut kādas vienas tradīcijas, pie viena tulkojuma, tad, kad būs tāda vajadzība. Un nodarbojoties ar šīm lietām un domājot par šīm lietām, tad vajadzētu izpētīt, protams, kā tad visas šīs lietas ir atspoguļojušās latviešu literatūrā cauri laikiem. Protams, ka pašlaik mēs nevarētu izdot tādu apjomīgu, lielu latviešu zilo vai geju vai lesbiešu literatūras antoloģiju, jo tajā pirmajā acu uzmetienā liekas, ka šādu tekstu, kas ir veltīts šādiem cilvēkiem, ir ļoti maz. Un tikai nejauši var uzdurties tekstiem vai teksta fragmentiem, kas, kā lūk, šīs te ērmaņa dzejoļi pēkšņi atklāja, ka tas vispār kādreiz kaut kur ir ticis aprakstīts. Vienā otrā romānā homoseksuāli cilvēki tiek piesaukti tādās ļoti īsās atsevišķās epizodēs, un tās ir apmēram tādas, ka ir nakts, un kaut kādos apstākļos vairāki vīrieši pārnakšņo vienā mājā, un tad pēkšņi parādās homoseksuāls personāžs, kurš uzmācas kādam no šiem vīriešiem. Tas viss notiek vai no dzērumā, vai tumsas aizsagā. Iespējams, ka šī uzmākšanās beidzas ar neveiksmi, tas viss ātri noklust, vīrietis aizbēg, tas viss tiek notušēts, un atkal iestājas klusums, un romāns atkal pievēršas tai īstajai lietai, par ko tas vēsta. Un tad no šādiem atsevišķiem sporādiskiem dzīvuma aktiem, tad it kā tā zilā būšana vispār parādās literatūrā līdz pat nesenam laikam. Un tad jau 90. Gados un mūsdienās jau parādās atklātāk šie te zilie personāži, viņi jau kļūst par nozīmīgākām otrā plāna figūrām. Gundags Repšs vairākos stāstos figurē šādi personāži un pamazām jau tiek arvien vairāk publicēti arī teksti, kur šī tēma izvirzās darba centrā. Tagad mums ir Ilzes Jansones divas grāmatas, pirmais latviešu geju romāns Viņpus stikla un pirmais latviešu lesbiešu romāns Insomnija, publicēts šogad. Un pamazām šī te vēsture jau arī veidojas, un līdzīgi kā